Re, viss ēters ir te! Nebanku kreditētāji no jauna izsniegto kredītu summa šagad pirmajā pusgadā augusi, bet pašu kredītu skaits saruts. Turklāt pieaugot valsts nodevai, nebanku kreditētājiem samazinājies arī šādu uzņēmumu skaits. Plašāk stās Dāvids Freidenfelds. Nebanku kreditētāju skaits sarūk. 2020. Gada beigās bija 56 patērētāju kreditētāju, šogad jūnijā 46. Tas tāpēc, ka no šī gada kredītdevējiem jāmaksā tev 4 reizes lielāka valsts nodava. Tā augusi no 14 000 eiro līdz 55 000 eiro, norāda patērētāju tiesību aizsardzības centrā. Tas, protams, nozīmē, ka šādu nodevu nevar samaksāt uzņēmēji, kam ir salīdzinoši neliels apgrozījums. Un no prakses ir redzams, ka lielākā daļa no tiem ir tieši Lombardu kredītu uzņēmumi. Tie ir praktiski divreiz mazāk nekā bija iepriekšējā gadā. Salīdzinot citām valstīm, Latvijā ir ļoti, ļoti grūti un ļoti, ļoti dārgi kļūt par kredītdevēju. Tādas ienākšanas barjeras nevienā pasaules valstī, cik man zināms, es nevienu tādu nezinu. Mainījušās arī kredītņēmēju tendences. Šogad izsniegti par 18,8% mazāk kredītu, bet izsniegtā summa augusi par 11,8%. Samazinās kredītu skaits, bet palielinās kredītu summa. Praktiski visos kredītu veidos summa ir palielinājusies. Mazos kredītus vairs izmantojot vien retais, to piedāvājums arī mazinājies. Tos ir nomainījušas kredīta līnijas, tā kā ilgtermiņa kredīta, kas no vienas puses ir labi, jo cilvēki var pakāpeniski atmaksāt. Bet, diemžēl, bieži vien cilvēki varbūt tā nedara un dzīvo daudz kredītos līdz maksimumam. Patērētāju tiesību aizsardzības centrā norāda, ka 2 gadu laikā vidējais saistību apjoms distances kredītos audzis no 373 eiro līdz 781. Dāvids Frenenfelds, Latvijas televīzija.